Jā, labdien, politikas Edgars Jaldoms mūsu studijā, un mēs runājam par, arī par gaidamiem Eiroparlamenta vēlošanam, kaut gan jau otru dienu notiek iepriekšēja balsošana, un cilvēki var nobalsot. Edgar, kā zināms, pirms 5 gadiem iepriekšējas Eiroparlamenta vēlošanas pie vēlošanu urnām visa valstī atnāca tikai ap 30%, jā? Jā. No visiem balsstiesīgajiem. 30,2. Nu, jā, jā, tava prognoze šoreiz vēlētāji būs daudz aktīvāka. Diemžēl, bet nu, nav nekāda īsta pamata uzskatīt, ka vēlētāji varētu būt aktīvāki. Dod Dievs, un mēs visu to ļoti vēlamies. Labums ir tas, ka tiešām šīs vēlēšanās ir diezgan aktīva priekšvēlēšana kampaņa. Mēs skatāmies salīdzinot ar citām Eiroparlamenta vēlēšanām. Protams, kampaņa nav tik aktīva kā uz saimes vēlēšanām, bet nu, salīdzinot citām Eiroparlamenta vēlēšanām, kampaņa tiešām ir pietiekami aktīva. Dod Dievs, lai kaut kāds procents būtu vairāk, bet ja godīgi, tad es domāju, ka būs aptuveni tas pats. Tas ir tāds 30%, tas ir tāds, tā ir tāds kritiski zemes slieksnis, bet nav unikāls. Jo ir gadījumi, ja nemaldos pagājušās Eiroparlamenta vēlēšanās, neatceros, kurā valstī, Slovākijā vai Slovenijā, atnāca, ja nemaldos, 18%. Jā. Tā kā, nu tā ir tā situācija. Tas, ka pirmajā balsošanas dienā procents daudz lielāks atnāca iepriekšējā nobalsošanā, salīdzinot ar citi, ar iepriekšējo reizi, kad atnāca laikam 22 tūkstoši, tad vakar atnāca kaut kur nedaudz virs 30 tūkstošiem, Nu, es nekādas prieku lielu par to. Prieks ir forši, ka cilvēki nāk un balso ātrāk, tā ir laba ziņa, bet tas, ka tas varētu liecināt, ka būs augstāka aktivitāte, domāju, ka nē. Es domāju, ka cilvēki vienkārši no vēlēšanām uz vēlēšanām daudz racionālāk plāno laiku, jā, un saprot, ka iepriekšējā balsošana tā ir tiem aktīviem cilvēkiem, kas tāpat sestdienā būtu balsoši, vienkārši tagad viņi sadala, izmanto šīs iespējas, kas ir dots iepriekš balsošanā un vienkārši iepriekšējā balsošana paliek populārāk. To mēs varējām novēlēt arī saimes vēlēšanās. Tur arī iepriekš balsošanā nobalsoja daudz vairāk, savukārt salīdzinot aktivitāti kopumā vēlēšanās, nekāda būtiska pieauguma nebija. Un tavuprāt, tas Eiroparlamenta vēlēšana rezultāti var atstāt kaut kādu nu, tālējuši ietekmi uz partijas reitingiem, uz jo, saimas vēlēšanām? Jo, es domāju, ka noteikti Eiroparlamenta vēlēšana rezultāts tomēr ir visprecīzākā socioloģija, kāda var būt, tas ir vēlēšanas, jā, un protams, ka organizācijas pusgada pēc saimas vēlēšanām, nu, šis ir tāds būtis starp finišs nākamajā etapā, un ja situācija ir kritiska, tad, protams, partija kaut kas būtiski ir jāmaina, ja situācija ir laba, tad ir apmēram tā sajūta, ka kurs uzņemtais ir pareizs, tā kā es domāju, ka vēlēšanas ļoti svarīgs, ņemot vērā arī to, ka iepriekšējās saimes vēlēšanās pietiekam daudz jaunas partijas ienāca politikā, un jaunām partijām tomēr ir situācija, ka viņas ļoti emocionāli reaģē, īpaši uz sliktiem vēlēšanu rezultātiem. Un es prognozēju, ja kādai no jaunām partijām tas rezultāts būs ļoti slikts, piemēram, nepārvarēs 15% barjeru, no es prognozēja, ka, zināmas, pat ietekmi var būt uz valdības darbu. Jā. Pat tā, jā? Pat tā. Otrs jautājums, kam tas ir, šīs vēlēšanas ir ļoti svarīgs, neapšaubām, ir partija ZZS, partija apvienība, Zaļo zemnieku savienība. Viņa tagad pārdzīvo smagu krīzi, un jā, šī partija nepārvarēs 5% barjeru, un ir pamats uzskatīt, ka šī partija varētu nepārvarēt 5% barjeru. Nu, ir iespējama tendence, ka no partijas sāk aizplūst gan biedri, gan atbalstītāji, gan vēlētāji. Un tā, es domāju, ļoti slikta tendence. Tā kā Eiroparlamenta vēlēšanas šinī mirklī tiešām ir ļoti, ļoti svarīgas. Nākamās vēlēšanas tikai pēc 2 gadiem, pašvaldību vēlēšanas, jā, un šīs vēlēšanas atstās vadu ļoti nozīmīgu psiholoģisku ietekmi gan uz vēlētāju, jā, gan uz partijas biedriem un partijas tādu aktīvu deputātiem, politiķiem, kas šīs partijas veido. Vai tas partijas, kas izvirzīja nu, priekšgalā, nu, pirmai numara, pieņemsim kaut kādu jaunu seju, viņa izdarīja pareizi, jo, nu, kā vienmēr, nu, viena politikas tas, tā kā, varbūt ir labi, ka ir kaut kādi pazīstāmi lokomotīvi, nu, es nezinu, nu, pieņemsim Ušakovs, jā, un ir arī, nu, pieņemsim profesors cienījamais Ieps, bet, nu, tomēr viņš visu laiku bija kā politologs, nevis kā aktīvs politikas. Kā pareizāk? Es domāju, ka nav iespējams atbildēt uz jautājumu, kā pareizāk. Es domāju, tas šī atbilde ir atkarīga no diviem aspektiem. Kāda ir konkrētās partijas priekšvēlēšana piedāvājuma būtība? Un ja piedāvājuma būtība mēs turpināsim veiksmīgi iesākt to, tad nav nekāda pamata izvirzīt jaunu cilvēku. Tad ir jāizvirza, Valdis Dombrovskis vai tur Nils Ušakovs vai vēl kāds un viss. Jo mēs turpināsim kā līdz šim. Ja partijas priekšvēlēšana
programma un stratēģija saka, vajag pārmaiņas, ir nepieciešams pārmaiņas, tad ir ļoti neloģiski, ja saraksts priekšgalā ir Nils Uškovs vai Valds Dombrovskis. Jo nu, tur nekāda pārmaiņa, uzlabojuma, uzrāvien nebūs, tur būs tā kā līdz šim. Jā, vai Roberts Zīle. Nu, 15 gadus sēdēs Eiropa parlamentā, jā. Neko jaunu viņš arī nestāst. Būtu gatavs vēl 15 sēdēt, jā, un neko jaunu viņš kaut nedarīs. Kaut gan, cik es sapatu, viņam piedāvāja pat kļūt par ministru prezidentu. Bija viņš tā ir iespēja, vairākas reizes Roberts Zīle ir gļēvi, liekas, jā, ir gļēvi atteicies kļūt par ministru prezidentu. Šoreiz pavisam noteikti, jā, jo tās, tā ērtā dzīve Eiropa parlamentā, protams, ir grūti ar kaut ko samainām. Diemžēl. Bet, ja savukārt partija ar šādu programmu iet uz vēlēšanām, tad ir loģiski, ja, ka saraksta galgalī ir jauni cilvēki, varbūt politikā sevi nerealizējuši, bet pietiekam pieredzējuši profesionāļi, ja, kas vēlētājiem saka, mēs izdarīsim vēl labāk tās labās lietas, ko darīja jau pie varas esošie un vēl kaut ko jaunu, vēl kaut ko citu. Tā kā uz to tam nevar atbildēt ļoti viennozīmīgi. Kaut kāds pārmaiņas ņemot vērā, nu daudz uzskata jau uz ielas pajautāt, nu viņi teiks, nu ko tu astoņi cilvēki var izdarīt? Nu, protams, kā ar astoņiem cilvēkiem revolūcija visticamāk Eiropa parlamentā paveikt nevar. Nu, saviem tiem jā, politiskiem. Bet jā. Cienījiem pārstāvēt valsti, rīkoties tā, lai Latvijas pozīcija tiek sadzirdēta, konstruktīvi līdzdarboties, meklēt atbalstu citu valstu parlamentāriešos, arī Latvijas interesēs un sadarboties ar mūsu kaimiņiem, tā skaitā ar mūsu skandināvu kaimiņiem, es domāju var. Un tur nu, tiešām ir ļoti svarīgi, ka tie cilvēki ir jaudīgi, griboši, enerģiski, labām valodas zināšanām, pārliecināti par sevi ja, un motivēti darbībai politikā ilgtermiņā. Es domāju, ka var panākt pietiekam daudz ko, tā ir svarīga vieta, bet, protams, nevajag lolot ilūzijas, ka tā ir kaut kāda panacēja un ka šie astoņi cilvēki var pilnībā izmainīt Eiropa parlamenta tādu, no tādu nedaudz birokrātisku un lēnīgo darba stilu. Cik es sapratu to galvenā intriga, vai Lielbritānija vispār būs tas Brexits, ja viņu novems palikt tomēr? Nē, tas ir būtisks jautājums, un šeit, ja mēs atskatāmies uz pie varas esošajiem Eiropas institūcijās, tad būsim godīgi, kāpēc man personiski ir liela skepse par pie varas esošajiem, jo viņu valdīšanas laikā Eiropā, Eiropa ir sākusi, nu, kā lai saka, jukt nedaudz tā kā gabalos kopā, jā, un tā ir slikta ziņa. Lielbritānijas Brexits, populistu uzvaras gājiens, katastrofālais, nekvalitīvais un nu, tāds pat nepieņemamais no stila viedokļa Eirokomisijas prezidenta darba stils, jā. Jā. Tas viss... Es... Komisija, man liekas, kļuva pavisam tāda vāja, vai ne? Vāja, un bieži vien pat tāda izsmiekla. Mēs par Junkera kungu vairāk tādus jūku video redzam nekā viņa sasniegums. Un tas, diemžēl, nu, ir manuprāt, nopietns arguments, kāpēc šīs vēlēšanās ne tikai Latvijā, bet ļoti daudzās Eiropas valstīs cilvēki pirmkārt izvēlēsies alternatīvas piedāvājums. Jā, jauns piedāvājums, kas tomēr sola kaut kāds pārmaiņas. Un nekāda vairs dominance šīm divām tā saucamajām lielajām Eiropas parlamenta grupām, jā, IPP un sociālistiem nebūs. Kā minimums ir runa par to, ka lai šobrīd panākt vairāk un būs nepieciešama trīs grupas sadarbība, jā, tāda arī liberāļu vai aldes grupas piesaistīšanās būs nepieciešama. Tomēr pārņem svāru Eiropas parlamenta neizskatās. Paldies Dievam, nē, paldies Dievam, nē, bet nu viņu ietekme būs daudz lielāka, viņi būs daudz sadzirdamāki un līdzinējai augstprātīgajai Eiropas tādai elitei, nu, nāksies pierauties. Nu, mēs zinām, ka jau nākam trešdien būs arī svarīgas vēlošanas saima, prezidenta vēlošanas, vai tu gaidami kaut kādi pārsteigumi, varbūt... Šobrīd nekas neliecina, ka nākam nedēļa 29. Datumā varētu kaut kas notikt, lai Egilu Levitu neievēlētu par valsts prezidentu. Jau pirmajā balsošanas kārtā Egils Levits nu, uz doto mirkli izskatās diezgan droši tiks ievēlēts par Latvijas valsts prezidentu. Tas ir labi? Jo... Mans personas viedoklis, ka jā, Levita kungs ir pieredzējis, Levita kungs ir gatavs
profesionāli gatavs. Levitkungs ir ilglaicīgi uz šo amatu, ja tā drīkst teikt, kandidējis paudzes apņēmību un gatavību, kas ir laba ziņa. Tas nav tā kā pēdējā mirklī kaut kur atrasts cilvēks, ja negrib nokandēt rekulu. Nē, nē, viņš ir ilglaicīgi šo savu nostāju paudzes, kas ir ļoti labi. Mums cilvēki bieži vien mēs būtu ļoti kautrīgi vai atturīgi un tā kā baidās jau kādā veidā sasaistīties ar politiku vai politiķiem, tāpēc, ka liekas, ka tas ir nepopulāri un tamlīdzīgi, bet tā pārmaiņas nevar notikt, jā. Tāda sevis pasargāšanas taktika ne pie kā labu kopumā politisko sistēmu nav novedusi. Egils Levits ir pretēji, viņš jau uz pagājušās vēlēšanās kandidēja, jā, netika atbalstīts, tā vietā, lai apvainotos vai kaut kādu savu neapmierinātību demonstrēt. Viņš tiešām ir aktīvi publiskajā sfērā strādājis, profesionāli strādājis. Jā, kaut gan, cik es apotu, darba vieta viņam ir laba, viņš varēja arī kā zīle neko. Precīzi. Viņš, jā. Nē, jā, Egils. Bet to auga, man liekas, ka vēl lielākajā. Ja Egils Levits būtu tāds pats pašlabumu meklētājs kā Roberts Zīle, piemēram, es ļoti atvainojos, ka es tik ļoti kritizēju, bet es tiešām uzskatu, ka Roberts Zīles ir slikts piemērs, kā politiķiem rīkoties. Ja Egils Levits rīkotos tāpat kā Roberts Zīle, tad nešaubīgi, jā, viņš sēdētu tanī amatā, kurā ir šobrīd, saņemt daudz lielāku algu, jā, un mierīgi, kā sacīt, turpināt savu profesionālo tiesnešu karjeru. Bet viņš ir gatavs, jā, savu pieredzi, iegūto pieredzi, pārliecību, redzējumu par valsti, par valsts attīstības prioritātēm, nu, likt lietā, kandidējot uz nopietnu un ļoti svarīgu politisku amatu. Un es domāju, ka tā Latvijai ir laba ziņa. Tā ir laba ziņa. Jā, nevar arī nepajautāt par tam, kas notiek Rīgas domē, tavuprāt, kas tur notiek, jo no vienas puses skaidrs kaut kādas nelikumības tur ir bijušas, bet no otras puses daudz var pateikt, redziet, no tas jau izskatās pēc kaut kādas kampaņas, jo viens skandāls seko otram, tur, teiksim, tie āresti un pārmeklēšana un tā tālāk. Jā. Nē, nu man ir grūti spriest par kampaņu. Es domāju, ka nu, kampaņas elementu šeit nav. Jo, nu, būsim godīgi, kāpēc, lai kāds, ja mēs vispār dzīvojam sazvērestības teoriju tādā pavadā, tad kāpēc tā kampaņa šobrīd? Kāpēc ne pusgada ātrāk pirms saimes vēlēšanām, kad nozīme, jā, bija daudz lielāka, jā. Kāpēc pēkšņi Eiropa parlamenta vēlēšanas, nu, ir tās, kur kāds grib Nilu Ušakovu, nu, tur si, kaut nu, muļķības. Vienalga ir zināms, ka droši vien viņi ievēlēs, jā. Tieši tā. Es domāju, muļķības. Es domāju, ka tā ir šai gadījumā Rīgas esošās varas, tā skaitā Nilu Ušakovu tāda atrunāšanās vai tā kā tāda atsešanās no pārmetumiem, kas izskatās ir ilgāku laiku brieduši un šobrīd vienkārši nu, veļas ārā no tā cauruma, ko Knabs pagājušā gada decembrī veicot arests Rīgas satiksmes lietā nu, tā kā uzplēs to brūci. Nu, un izrādās, ka tur viss ir sastartojis un tagad šobrīd mēs tikai vēl esam procesā, kamēr viss šīs nu, izskatās ilgadējās problēmas gāžās ārā. Jo nu, šeit ir jau virkņa institūcija pārmetuma. Šeit vairs nav runa tikai par Knabu. Šeit ir runa arī par valsts kontroli. Šeit ir runa arī par vidzrienas attīstības ministriju un tamlīdzīgi. Jā, jebkura institūcija, kuras savus kompetences ietvaros pieķers un kaut ko pēta, jā, attiecībā uz Rīgas domas darbību, nu, nokonstatē zināmas problēmas. Un tas, es domāju, ir drīzāk pierādījums tam, ka saimniekošana tur ir bijusi diezgan nepieņemama. Bet lieta, nu, tāpat var nonākt tik tālu, ka būs ārkārtas vēlēšanas tomēr, jeb... Nu, saprotiet, lai būtu ārkārtas vēlēšanas, ir jāatlaiž esošā doma. Mhm. Atlaist esošo domu ir iespējams nevis tāpēc, kā būtu tāds politiska griba kādam vai gatavība. Kaut kāda krimināla lieta, jā, tas pamās. Pat ne krimināla lieta, vai ne, jā, un neder arī ar to, ka kādam domniekam, pat ja tas ir domas priekšsēdētājs, jā, ir krimināla lieta. Ir nepieciešams fakts, ka dome kā institūcija, balsojot ir pārkāpus likumu, darījus to atkārtot, vai arī nespēja veikt pienākumus, piemēram, nespēja novienoties par, piemēram, jauno Rīgsdomas vadītāju, vai nespēja apstiprināt budžetu. Noturēt sēdes. Jā. Un noturēt tā. Sēdes, jā. Tad var runāt par to, ka dome ir atlaižama. Tikai tas, ka kādai atsevišķai personai ir krimināli tiesiski raksturi, pārmetumi, pārkāpumi vai pat spriedumi, nekādā veidā nedod pamatu atcelt domas, leģitīmi ievēlētas domas pilnvars. Jo, sabotiet, tas ir stāsts par vēlētāju gribu.
vēlētāji 2017. gadā šādi nobalsoja. Patīk tas vai nepatīk, ja? Bet tā nobalsoja. Jārespektē. Jā, jārespektē. Pretējā gadījumā mēs nonākam tādā nedaudz mūsu pašu bieži kritizētajā Krievijas situācijā. Tur arī nepatīk pirmā vēlēšanu apļa rezultāti attiecībā uz kādu no gubernatoru, piemēram, atceļam. Ja? Un tad mēs kritizējam un sakam, kā tā var, tāda ir. Jā, tas ir demokrātijas pārkāpums, ir nepieņemam. Un ja mēs kritizējam kaut kur šādu pieeju ārpus Latvijas, tad mums ir jābūt absolūti perfektiem gan izpratnes, gan arī juridiskās tur loģikas kontekstā attiecībā uz darbību pie sevis. Un politisku iemeslu dēļ atcelt ievēlētu leģitīmu pašvaldību vienkārši nedrīkst. To aizliedz mūsu satversmi, to aizliedz mūsu likumu. Jā, varbūt tāds pēdējais jautājums arī par to, par ko mēs tur sākam mūsu sarunu par Eiroparlamenta vēlošanu, vai tavu prātu nevajadzētu tomēr pārdomāt, kā ievest kaut kādu elektronisko balsojumu, jo tagad jau 21. Gadsimta, kad cilvēki var tikai nobalsot, kur viņš ir deklarēts, nu man liekas, ka tas... Nē, nu old school. Old school, tas jā, ir tā kā... Tas ir ļoti neefektīvi, tad viņiem jāmeklē, ko viņi ir deklarēts, jā, ja sagaidītu vēstuli, jā. Nu. Mūsu vēlēšana, tas process apmēram tāds, ka mēs ar jums gribētu pirkt mašīnu, un mēs sākt meklēt Ford Scorpio. Mm-hmm. Jā, tur 90. Gada beigās populāru un labu mašīnu un tā. Absurds. Pāris aspekti. Pirmkārt, šodien ir ziņa, ka ir problēmas. IT sistēmā un pretēji tam, kas bija izreklamēts, ka iepriekšējā balsošanā cilvēki var balsot no jebkura iecirkņa, ja centrālā vēlēšana komisija vērsies piedzīvotājiem, iet tikai uz tiem iecirkņiem, kur viņi reģistrēt, jo kaut kas ir saplīs. Nu, ārprāts. Otrakārt, vakardien mūsu vienai no kandidātiem dzīvesbiedrs, ja, bijušais Igaunijas prezidents Tomas Henriks Ilves, fiziski sēžot Rīgā parkā uz soliņa, nobalsoja Igaunijas prezidenta, es atvainojos, Igaunijas Eiroparlamenta vēlēšanās. Sēžot šeit Rīgā. Sēžot Rīgā parkā uz soliņa, ja, ar savu tātad ID karti, ja, viņu autorizējot caur speciālu sistēmu, kā jebkurš Igaunijas pilsonis, nobalsoja. Tas perfekt, tā arī vajag, jā. Ja, ne ja tikai viņi... pārskaitīt naudu visu citu lēmumus pieņemt elektroniski. Ne tikai cilvēks, kā sacīt, var nobalsot elektroniski, bet to var izdarīt arī citā valstī, ja, un tam līdzīgi. Tā kā es domāju, ka kaut kādas runas par drošības riskiem, kaut kādas runas par kādām grūtībām vai dārgumu, tā ir atrunāšanās. Diemžēl Arns Cimdars, bijušais centrālās vēlēšana komisijas vadītājs, ja to institūcija ir novedis līdz no tādai kliņķim, es gribu teikt. Un situācija ir dramatiska. Un es ļoti ceru, ka jaunā vadītāja, skaidrs, ka šie pārmetumi par šīm vēlēšanām nekādām vēl gadījumā nav attiecināmi uz jauno vadītāju, viņi strādā 2,5-3 mēnešus, nu, un tam līdzīgi, bet es domāju, ka jaunajai vadītājai milzīgi izaicinājumi priekšā, un e-vēlēšanas tādā izpratnē, ka nobalsot elektroniski ir nepieciešamība, nevis luksus. Tas nav luksus, tā ir nepieciešamība. Mēs vēlamies būt laikmetīgi, ja mēs vēlamies lielāku līdzdalību Latvijas pilsoņu nekā 30% Eiroparlamenta vēlēšanās, ja mēs vēlamies, kā sacīt, izbeigt no tādām muļķībām kā šodien, kad vēlētājs aiziet uz vēlēšanu iecirkni, es viņš nevar nobalsot, jo kurs ir saplīsis. Jā, jo nesen bija tā, kā ja viņam ir, nav tikai ID precīzi, kārta, saimnes vēlēšanās. Viņam jāiet pēc kaut kāda papīra 21. Gadsimta un vēl kaut kādu zimogu to uzliek. Nu, bet protams. Protams. Tā kā es domāju, ka tas ir nevis ir jādomā, bet ir jāievieš. Edgars Jādams bija mūsu studija. Paldies. Paldies jums.